Sveiciens pinball faniem no Pinball Arena. Es tagad gribētu uzsākt nelielu ikmēneša summary, tā kā podcasts par to, kā mums gāja, kādi plāni, kas vispār notiek pinball pasaulē. Un tagad varbūt varētu, tā kā šī būs pirmā sērija, dod Facebookā, Instagramā, nezinu, kur visur raksta komentārus. Šis būs YouTube, bet raksta komentārus, saka, kas patīk, kas nepatīk, ko gribētu dzirdēt. Mēs visu to apkoposim un izdomāsim, ko darīt. Īsumā šis te jūnijas ir pirmais mēnesis, kad mēs esam šeit uz vietas, bez tādiem lieliem izbraukumiem. Visi aparāti bija uz vietas. Lielākā daļa no viņiem ir uz vietas, bet es uztaisīšu apkopojumu, kura bija top spēlētākā spēle. Mums ir statistika. Es esmu redzējis, kas cilvēkiem patīk, ko viņi spēlē jūnijā. Un arī turpmāk katru mēnesi skatīties, ko cilvēki spēlē. Mums bija vairāk pasākumu. Sāksim ar to, kad apsveicu visus tos, kas piedalījās finālā. Mums bija līgas fināls šomēnes, jūnijā, 20. Un tur cīnījās 12 cilvēki. Tie, kas katru mēnesi nāca, no katra mēneša. Īsāk sakot, līga bija tāda, ka mēs 6 mēnešus tur bija jānāk, reizi mēnesī jāspēlē pinballs. Un no 6 reizēm, 3 reizēs tev bija jāuzlāda labākais rezultāts. Vismaz jāatnāk 3 reizes. Un tad tie cilvēki gāja finālā. Fināls bija, katram bija jāizvēlas labākā spēle, 3 spēles. Interesants, bija interesants. Bija savādāk formāts. Pirmo reizi mēs kaut ko tādu pamēģinājām. Es domāju, bija fun. Tā kā bija riktīgi krūta. Kas vēl? Mēs dabūjām tādas foršas balviņas, uztaisījām. Visi punkti tiek iesniegti Pinball federācijā. Tā kā visi tie punkti tur ir apskatāmi, kas kurā pirmā vietā ir. Tā kā es apsveicu visus par dalību. Nākamā sezona sāksies septembrī, es tā domāju. Es vismaz pagaidām tā domāju, ka mēs sāksim septembrī un regulāri darba dienās vakarā. Mums būs tāds, atvainojos, mums būs tāds neliels sērija. Kas jauns notika šajā mēnesī? Iznāca Transformers. Droši vien jūs esat jau redzējuši, vai vismaz kaut ko redzējuši. Transformers arī nāk pie mums. Pro versija būs jūlijā. Es nezinu, kurā, bet tuvākajās nedēļās viņš būs. Un tad mēs augustā uztaisīsim launch party. Līdzīgi kā Pokemoniem bija, mēs uztaisīsim. Es zinu, ka vairāk bildes vajag un visādas tādas lietas, bet es pie tā strādāju. Man ir grūti pierast pie kaut kā tāda. Transformeri mums pasūtījām pro versiju, kas pie mums atnāks. Man liekas, riktīgi interesants. Tā spēle būs, jo spēles autors ir tas pats Džeks, kurš uztaisīja John Wicku. Aizlīs. Kaut kas tāds, neatceros viņu vārdu. Bet Johns Wicks bija viņa pirmā spēle, un šī būs viņa otrā spēle, kad Johns Wicks ir riktīgi ātrs. Un vēl kas foršāk viss padara to, kad galvenā līda programmētāja būs meitene, kas arī Javam kodu taisīja. Javam viņa tikai palīdzēja, tur riktīgi foršs kods būs. Mēs paspēlēsim arī droši vien, kad atnāks Transformeri, atnāks kopā arī Javs un vispārējie. Un tā spēlē vajadzēja būt riktīgi foršai. Cik es skatījos atsauksmes, tad būs interesanta spēle. Pro versija būs forša. Arī uz jaunās Spike 3 platformas, lielais ekrāns, HDMI pieslēgties var ar Bluetooth austiņām. Tā kā būs riktīgi forša. Kas vēl? Sternam šomēnes paliek 40 gadi. Stern Pinballs pastāv 40 gadus. Viņi sākumā bija Sega Pinballs, varbūt kāds zina. Tad viņi bija Data East Pinballs. Un tad viņi, kad vispārēji aizgāja, tad uztaisīja Sega. Es domāju, Stern Pinball, Gary Sterna uzvārdām. Viņi tagad šomēnes sāk visādus video taisīt, kur viņi stāsta par savu vēsturi. Tā kā YouTube es te pielikšu saites, tu droši vien paskaties par to vēsturi, riktīgi forši. Vispār Gary Sterns ir riktīgi krūts džeks. Viņš izglāba pinballu, var teikt, 2000 gadiem, tā kā viss bija zelta ēra, skaitās 90. gadi, 80. Tad pinballs bija visur, riktīgi uzplaukums bija. Un tad 2000. gados nāca video spēles, un visi tie, kas operatori bija, tie, kas uzturēja pinball aparātus, pārgāja uz video spēlēm, jo tā bija lētāk un vairāk varēja nopelnīt. Un Sterns visu to laiku
turpināja izlaist spēles. Neskatoties to, ka nebija praktiski nekāda pieprasījuma, tikai rītīgi forši tev jāpaskatās uz Vīgas ar viņu intervijas un viss kaut kas tam līdzīgs tur bija. Kas vēl? Sonicam palika šogad 35 gadi. Līdzīgi kā Pokemonam 30 gadi, jā? Sonicam 35 un pagodu tam GGP, Jersey Jack Pinball, izlaida Sonic Pinball aparātu. Viņi internetā daudz runā par to, ka tur palaišanas vidīgs nebija tik foršs, neko nevarēja saprast, viss bija pārāk ātri, bet tāds ir Sonics, un tāds ir arī Steve's Richijs, viņa dizainers, kurš taisīja to spēli. Viņam ir ļoti ātras spēles. Viņš taisīja Spider-Manu, Sternam. Kopā viņš esot uztaisījis 60 spēles, 60 savas karjeras 50 gados. 60 spēles, tā kā tu viss ir ātrs. Black Knights mums arī būs, varēs pamēģināt Spider-Mans. Kas vēl? Es nevaru atcerēties, kas viņam bija tāda pēdējā no tā, kas mums šeit ir. Laikam nekā tāda nav. Bet tas, kas nāk, jā, tas būs labi. Star Wars arī viņam ir. Un jā, par ko runā? Par to, ka abiem diviem, gan Sonicam, gan Pokemoniem ir vienāds playfields. Vismaz layouts, jā. Fun layouts, tas riktīgi tāds viegls layouts. Un arī ir, ja salīdzina bildes, tu var redzēt, kā izskatās... Šeit būs bildes, ja. Var redzēt, kā izskatās ap divi vienādi playfieldi. Kas tur atšķiras Bash Toys, tur arī tas čoks braukā ar to lidinās apkārt. Jāsit, ok. Jersey Jack Pinballs tā ir premium klases aparāti, var teikt. Bet viņi nav paredzēti bāriem, viņi tikai privātai lietošanai, jo mums tāds bija viens bija, un mēs no viņa tikām vaļā, jo viņš tā nav spēle, ko var spēlēt bārā. Vai arī arkādē. Tur riktīgi jāiedziļinās, tur šitās te paliks ar informāciju, kas tev tur jāzina. Tur nav tik viegli. Mums bija šis te Godfathers. Bet jā, spēle izskatās foršā. Es ļoti ceru kaut kur uzspēlēt. Droši vien tuvākais būs, mēs brauksim uz Nīderlandi šogad rudenī, un tad tur droši vien noteikti viņš tur būs, jo viņam tur jābūt. Kas tāds tuvākie pasākumi, kas mums būs jūlijā? Neskaitot to, ka mums ir līgas spēle nav, bet es domāju, tā katru sestdienu mums ir sanākšana kopā, uzspēlēt Knockout. Mēs spēlēsim Team Battle. Craft Beer Stationā. Ir vesels gads pagājis, kopš mēs tur neesam bijuši. Tā bija otrā vieta, kur mēs bijām. Un tur cilvēkiem patika. Tur lielākā daļa mūsu core spēlētāji no tā rajona pļauniekiem, jā. Un tur bija pinball aparāti, mēs tur bijām atstājuši Star Wars, kas vēl tur bija Dungeons and Dragons laikam. Jā, un doma tāda, ka mēs tagad uztaisīsim tādu team play, ka tev būsi labajā pusē, un tavs partneris būs kreisajā pusē fliperim, un katru bumbiņu jūs mainīsieties. Un būs līdzīgi kā futbolā, arī ar uzvarētājiem, zaudētājiem, divas uzvaras. Es vēl domāju, vēl final koncepts vēl nav gatavs, jo man ir svarīgi, lai ierastos vismaz 16 komandas. Un tā kā biļetes jau cilvēki pērk, tickets.pinballarena.lv arī droši nopērts, vēl ir. Es domāju, ka 50% vēl ir biļetes. Bet, jā, tas būs piekdien, 17. jūlijā vakarā. Maksimums 2 stundas tas pasākums būs. Tā kā tur ir mašīna, kur nolikt, droši brauc, pamēģini pinball, tev ļoti patiks. Es domāju, ka patiks ļoti, jo tu būsi ar kādu kopā. Tur paņem kolēģi, draudzeni, draugu, es nezinu, droši. Ja tev nebūs nevienu, mēs kādu tev piespēlēsim, ar ko uzspēlēt komandām. Tad būs tas foršs pasākums. Ātrs, būs arī forši. Jā, mēs esam kaut ko taisījuši tādu, bet nelielā formātā. Šis būs lielāka foršāk. Tā kā jā, pēc biļetes noteikti tur. Un tagad ķersimies klāt pie tā, kāda bija tad jūnija, kāda bija jūnija vislabākā spēle, ko cilvēks spēlē. Tas tā kā spēļu daudzums. Mums ir katrā automašīnā, katrā aparātā skaita, cik spēles ir spēlēts. Un tajā mums jūnijā bija diezgan daudz klientu. Un nāca grupās, dažādi cilvēki, arī nāca atkārtoti. Un kuru tu visvairāk viņi spēlē? Es sākšu no pēdējās vietas. Pēdējās vietas. Pagaidiet sekundīti.
Jā, tur ir savas piezīmītas. Pēdējā vietā ir X-Men. Nezinu, kāpēc Ankana X-Men cilvēkiem netik ļoti aizgāja. Varbūt viņi netika līdz viņai, jo mums ir biļets, jā, un tos laika biļets, un tad cilvēki iziet tās visas spēles, un reti, kad tiek līdz otrajam aplim. Ok, tātad X-Men 8. vietā. Pēdējā vietā ir Lethal Weapon, bet es domāju, no Spika. No mūsu jaunajiem aparātiem būs pēdējā vietā X-Men, tad 007. Tad dalās vieta Venomam ar Dungeons and Dragons. Viņiem ir vienāds spēļu skaits praktiski. Viņi abi ieņem 5. vietu. 4. vietā ir Stranger Things. Deadpools 3. vietā ir. Tad ir Godzilla 2. vietā. Tā ir tā spēle, kuras visiem saku, lai viņi nāk mēģina, jo tā ir visvieglākā spēle, ar ko sākt. Un tad 1. vietā mums ir Johns Wick. Tā ir rīktīgi grūta spēle, un viņi ir 1. vietā. Cilvēkiem visvairāk viņi patīk. Varbūt pēc tēmas, vai pēc tēmas mūzikas tur labi ir. Tā kā, jā, ļoti patīk. Tas bija tāds īsais intro. Droši vien bišķi sasteigts, jo es nezinu, vienmēr es gribēju iekļauties kaut kādā laika posmiņā. Jā, tā kā gaida nākošu mēnesi, jūlijā mēs uztaisīsim tādu pašu review par spēlēm, par notikumiem, kas notika. Droši nāc uz mūsu pasākumiem. Apmeklē arī šeit. Šeit mēs strādājam 3, 4, 5, 6. Var atnākt uzspēlēt pinballu, uzlādīt kādu labu rezultātu šeit. Izmantojiet Insider Connected un tiekamies kādā nākamajā video. Čau!